Sveiki visiem! Tātad šodien uztaisīšu jaunu tutoriālu, parādīšu jums, kā vienkārši izmantot vienu demo priekš, kā saka, visiem cilvēkiem. Nu, respektīvi tā, ka kāds var izvēlēties pats, kuru cilvēku gribi skatīties, vai vienkārši iet free chess kamā, ja kā vēl daži to mēdz teikt, ka vienkārši spec mode 2, ja vienkārši spec mode 3, tā, ka tu pats var pārvietoties pa visu mapi, kur viens sirds patīk. Kas ir ļoti interesanti un poši tātad atveram vaļā Portable Movie Making CS ir vienkārši Half-Life Condensed Effects spiežam launch atkal tikai demo edit un, protams grafiku varat mainīt kādu pašu gribat es atstāju vienmēr augstāko spiežam launch tātad gaidam kamēr atvers vaļā tātad atveram xs.ck tad komanda, ko vajag rakstīt dem, apakšītā force, HLTV 1. Tas ir pēc tam, kad atverot vaļā savu konfigu. Tad vienkārši jau demo, punkts demo. Spiežam pauze, pagaidām, kurš ielādēs, ir ielādēs, redziet, es nevaru neko padarīt, neko, skaties, vien pūgi neiet, lop, Es varu apelīt nomainīt spēlētāju, kur es gribu skatīties. Zajibīs tas ir. Tad visi iet. Tā, labi. Bļāvēts. Varam vaļā konsoli. Šodien tagad parādīšu, kā dabūt pēc mode 2. Tas ir pavisam vienkārši godīgi sakot. Vienkārši ieraksts pēc apakšīt remote 2. Un viss tev ir pēc mode 2. Nu, tā, lai dabūt pēc mode 3, tad vienkārši respektīvi jārestartē HOE. Tādā, kā redzēt, būs 503 un viss nevar pakustēties kaut kā šitā tad jā paldiesim pie specimās divas rausies atkal kaut jāiet tātad vienkārši paēmam atturam vaļā patienam pāri frame uz back parādīšu maziņu tie uztaisīšu precīzāk saka, tā labi, te būs normāli, tā, rakstam skrīnus, ejam ap pelīti paši, kā gribam, grozam kameru, nokārās laikam, muj, pohuj. Kroči, doma, man tā liekas, ka jums vajadzētu būt skaidrai, nu, domai, varam vaļā konsoli, Bļāvien, baigi lago koms. Tā, apsīšos ar vispār ir saglabājušies skrīni. Jā, skrīni ir saglabājušies ZDs, tad vienkārši varam vaļā Sony Vegas. Nu, teikt atkal man viņš pusdienu vairs vaļā. Bļāvien, Skype arī viss ir apstāk. Labi. Tikmēr iedzeršu kafiju, kamēr varu vaļā. Tātad jā, ja jums ir kādi jautājumi, droši varat jautāt. Uztaisīšu vēl tutoriālu, drīzumā būs pieejam tutoriālu priekš vēl savādākām programām. Būs arī pieejam, kā taisīt CSGO klipiņus. Nu, protams, to es pats no sākuma iemācīšu, vai pats vēl vakar pirmo dienu uzspēlēju, bet viņš arī vienkārši mērķis. Tātad jā, Pārējās programmas visticamāk būs Adobe After Effects CS6, tas ir pagaidām jaunākais. Vēl iespējams, neliela iespēja, ka būs 3DS Max, ko, protams, ko es pats nemāku kārtīgi viņu apieties. Bet otra būs Cinema 4D, kā ielikt, piemēram, CS, to te pašu, ko tikko darījā, un visu to spēc mal 2, iekšu simt 4D, un pielikt, un tur visu 3D tekstus, vai pats izdomāt, ko tas cilvēks viņš grib darīt, kaut arī kasīt pakaļ, vai kaut kā tādu. Tur arī tāds neliels čakars, bet nu, tiksim galā. Tātad vēl viņš vēl nav atvērs, bļēt to Vegasu, bļēt to Losis. Nu, bļāviens. Stubais urods, stubais urods.
Labi, tā tad atnākšu atpakaļ, kad būs atvērs vaļā. Tā tad, kā redzēt, beidzot ir atvērs. Tas laika neprasīja daudz, vienkārši beidz rekordingot un uzreiz atvērs. Nu, labi, nav liels spēles, bet tas tā. Tātad, varam vaļā mūsu skrīnas un meklējam mapē. Ko? Labi, tur vien nevarēs vajag ar kompjūteru atkal dīs. Bļāvis. Ruski ir. Tā, labi, vienkārši varam vaļā. Portable CS, meklējam pirmo skrīnu. Open still image sacrifice, vai kā tur bija. Labi, būs normāls nosaukums. File open, te pašā mapē. Skaņu. Jā, skaņa tā bija. Vienkārši pieliekam klāt, varbūt tausiņus video properties. Tā, 3. Jā, būs labi ar 3. Pēc, garš video nebūs. Pavisam īsiņš. Jā, pavisam īsiņš. Bet pietiekoši. Ko jums vairāk vajag? Tā, priekš tutoriāla, protams. Tā, labi. Labi, atstāsim ar skaņu tādu labu. Pēc, jums uztaisīs. Nofeidosim nedaudz bildi, nedaudz skaņu. Tā, labi. Tā, atbrīd. Ņemam video efektus. Es, protams, pieturēšos pie foršām Magic Bullets. Kamerā šī tā tur stāv. Tas nebija tik ilgi. Tieši look. Movies tā. Nē, to jau es vakar izmantoju. Paņemsim ko tādu neizmantotu. Paņemsim horror. Bet te nav neviena normāla populāra filmas. Labi, ņemsim to te. Tā, labi. Viss ir. Vēl gribēju parādīt, kā uztaisīt to saucamo slow motion. Tiem, kas nezin, protams, ir paņemsim, kur te pa vidu S spoga, split. Audio skaņai arī split. Te beigsim split. Audio split. Šito palāku malā arī audio. Tā. Uzējām tā, lai malā radītu tādu te. Vienkārši nospiežam kontrolu. Nospiežam pelīti. Un vēlkam kaut kur. Pavlūksim vēl garāku. Kaut kā te. Jā, labi. Audio te. Un tāpat arī uz skaņu. Kontrolu. Un vēlkam. Viss izēja viss. Tā, paskatīs. Rai, stūma skaņa. Kas ar to trāntu? Viss ir. Tā, paskatīsimies, kā sanāca slow motion. Nu, bļaļ, tā kā atskaņo. Čia panīt, ūroti pēc. Vot. Nu, protams, skaņa arī ir slow motionā. Pajāta. Nu, labi, tas tā. Skaņa. Vīcijās esmu ārā, nevajag skaņu, nevajag. Tā, labi, tas arī tā būtu viss, labi, vienkārši ņemam renderās. Sarenderosim, sarenderosim. Būtībā es neteicīšu nākošo tutoriālu, kā dabūt Specmode 3, jo tas ir precīzi tā patās, kā es darīju to te, Specmode 2, vienkārši rakstam nevis Specmode 2, bet Specmode 3. Un tad vienkārši ejam, kur gribam pa visu mapu. Jā, kaut kā tā. Tāpēc nav jēga taisīt man jaunu video tam visam. Paši to varat izdarīt, vienkārši nomainot vienu burtu, pret ciperi. Kurš savējam, ka mēs sarenderosim. Labi, tātad paldies, ka skatījāties. Subojiet, laikojiet, komentārus, jautājumus, viss, kas jums nāk prātā. Tā.